Vēlēšanu komisijas locekļiem vēl atliek nodot savu balsi, un 8:00 vakarā 145. vēlēšana iecirknis savas durvis vēris ciet, un arī urnu var oficiāli aizvērt. Vēlēšanas ir Šogad visas balsis jāskaita manuāli. Pirms balsu skaitīšanas jāveic vēl dažādas procedūras, lai izmantotās un neizmantotās vēlēšanu zīmes varētu vieglāk sašķirot. Un tad laiks vērt vaļā urnu un sākt atbildīgāko nakts darbu. Ja naktī kāds gāja gar 45. Vidusskolu, tad zina, ka 131. Vēlēšanu iecirknis arī nav snaudis. Kopumā iecirknī nodots 842 balsis, un tā priekšsādātāja stāsta, vēlētāju aktivitāte iecirknī bijusi pietiekami laba. Atsaucība bija, paldies Dievam, nebija burzma, viss bija ļoti labi. Nu, tikai plūsma bija ļoti laba. Kā jūs vērtējat iedzīvotāju varbūt aktivitāti arī iepriekšējās dienās? Īstenībā nu, šodien noteikti bija, protams, visvairāk, bet diezgan aktīvi. Komisijas locekļi sākumā saskaita biļetenus, kuros nav veikta neviena atzīme, un pēc tam ķerās klāt tiem, kuros pie vārdiem atzīmēti plusi vai tie nosvītroti. Tas aizņem visvairāk laika. Aija stāsta, ka grūtākais bijis tieši kopējās sistēmas atrašana. Tomēr no iepriekšējiem gadiem daudz kas atšķiras. Nu, nav jau tā, kad, ja? Ja pagājušā gadā mēs cīnījāmies ar sistēmu, jo mums bija jāievada viņš ne jau ar roku skaitīts, tad šoreiz mēs varējām atkal atgriezties pie vecās sistēmas. Un no vienas puses ir labi, jo tad pārliecinies, ka tu to tiešām dari. Jo vienalga laikam esmu tik sana, ka tā tehnikai mazliet grūti uzticēties. Īsi pirms saule aust, pēc apmēram 6 stundu ilgas skaitīšanas, iecirkņa komisija beidzot savu darbu var beigt. Nogurums ir, bet gandarījums par paveikto vēl lielāks, stāsta komisijas locekļi. Aleksandrs Traume, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.